Vispār par mansārdu es vispār negribu vairs runāt. Jāskrien atpakaļ, kamēr vēl ir pārdošanā. Četras 5 minūtes. Sapratu, ar to būs visātrāk un droši vien vissaudzīgāk pabeigt to sienu. Čau visiem! Tagad neliels pārtraukums darbā. Ir jābrauc uz Sigultu pēc skrūvēm. Viss beidzās, viss, kas ir vajadzīgs. Domāju, jūs saprotat, jā. Man ir tāds interjers, kurā es gribu apvienot gan to reģips, gan koksni. Un tajās vietās, dažas sienas es atstāšu pa vecām, protams, un arī materiāli arī. Es absolūti tagad negrasos pērt jaunus materiālus. Tas ir viss, ko es tagad lieku, tas ir tā kā frezēts un evelēts no veciem dēļiem, ko esmu noņēmis tur no jumtiem, no griestiem, no sienām. Un tagad to gatavošu krasošanai, jā, tad attiecīgi tā tam jāizskatās. Tas ir tā skriešana, tur šurp atpakaļ, tas ir tas smagākais droši, un visi tā gadījumi, visi citādi. Jāsagatavo abas dēļas, jo lai mazāk skriet. Nākamais. Un šito jāpabeidz pēc tiem izmēriem, kuriem bija. Vietas darbs. Tur nekas ātrs nesanāks. Tur vienreiz izdarīs, nezinu, cik tur ilgi pastāvēs, tas, ka tāpat kādam citam, varbūt man gribēsies kaut ko jaunu. Interjers patīk, man tas sēdēt patīk ar to reģips, dēļiem, tur melna, sijas, baltas sienas, tā. Ja vēl nav kāds sapratījis, esmu 3 nedēļas atvaļinājumu. Es nekur neesmu aizbraucis, visi jautā, kāpēc. Es nezinu, es zinu, kāpēc es neesmu aizbraucis. Es rēķinos ar to, ka pa to laiku es varu sev pabeigt tādus projektus, kurus man būtu vajadzīgs vēl pusgads. Un man ļoti tas patīk, tāpēc, ka es varu ar to vismaz kaut kādu finišu sasniegt. Ceļot es vienmēr varēšu, tā vismaz es domāju, un es darīšu to, bet tagad jādomā bišķi par citām lietām, un tāds ir mans viedoklis. Iziesim tam visam brīnumam, lai jūs varētu saprast, ar kādām problēmām un kādiem uzdevumiem man jāsaskarās, un ka vienkārši padarot tik daudz, tikpat daudz arī paliek.
Tā ir mansarda jumts. Mansarda jumts un attiecīgi mansarda stāvs. Ar visiem tiem jautrībām, ar visu to slīpo jumtu, ar spāriem, kuriem būtu jāapstrādā kaut kāda falšs, tādā stīla, lai tas izskatītos, nopietnāk, nevis tā kā šītais ir, kad ir redzams, jā, tas attiecīgs tas tāds. Bet tas arī tā kā apvienoju gan rīģipsu, gan tos iepriekšējos dēļus, bišķi viņu apstrādājot, lai tas būtu tāds apvienotais stils. Bet mocības arī ir ar tām trepēm, jo to es gan pabeidzu kaut kāda veida, šitais arī kaut kā jāpaslēp, jāinkraso. Jā, te būs nākamais izaicinājums. Tad sanāk tā, ka šī sija, es vienkārši jānoņem to balto krāsu un jāinkraso tādā melna glazūra krāsa. Tur to falšu baļķi es arī taisīju, ka būs tā kopīga līnija visam tam. Lai tas izskatītos nedaudz pievilcīgāk, jā, cik tas varētu būt. Bet darbi ir ļoti daudz. Jānokraso vēlreiz, jānosaka šitais līgas jumts, atkal jādanco te jau uz trepēm, jau uz kā baļķīši, un attiecīgi šeit arī jānokraso būs. Kaut kāda tādā veida tie darbi ir top, bet viņi daudzums nebeidzās. Turpināt sekot mums. Mainīt šos dēļus, tagad noņemt, uzlikt vagonku, vēl kaut kas es neredzu, jo tas ir ļoti apjomīgi un dārgi. Es cenšos aizpildīt šīs tās vietas, šīs tās šķirbs ar akrila hermetiku. Izmēģināts, turās, krāsot virsū var, un principā izskatās, ka tas ir tā kā, tas ir tā kā frēzēts, kā viņš saucās tas, jā, jūs saprotat. Tā mēs arī ar to arī nodarbojamies. Un kā sanāca šis tas divas sijas, jā? Tā viņas izskatās. Protams, vēl ir darbs ar tām reģības sienām. Faktiski man ir reģības, man ir akrīls, man ir koks un viss tas, lai izdarītu to pievilcīgu uz otro stāvu to īriju, tas treps. Godīgi sakot, tas mazās vietiņas, vispār par mansārdu es vispār negribu vairs runāt. Pēdējā reize es taisu mansārdā jumtu un mēģinu tur visu to apkārt apstrādāt, lai izskatītos labi. Labāk tā, vai viens stāvs, vai divi stāvi. Un nekādā gadījumā mansārdu netaisiet. Tas ir mans jums ieteikums. Mums tur ir ceļš līdz Sigūdai, ir no Senītes līdz Sigūdai ir jauns, jā. Tikai pagrieziens samazināja. Tagad labi, uz Sigūdas puses man pataisa pa labi un braucu, un atpakaļ man ir gandrīz kā līdz Viršiem jāizbrauc. Tad teikt, pielika klāt, nedaudz pabraukāties. Es rēķināju kaut kādas 4-5 minūtes klāt, bet, zini, 4-5 minūtes! Tikko atcerējos, šodien nokārtoju vienai mašīnai tehnisko apskotu. Es jums teikšu tā, droši vien tas ideālais vecums, kad man bija absolūtais pofik uz to, kā iet tehniska kontrole, ir pagājis. Es atceros tos pirmos gadus, kad man bija 18, 19, 20, 21.
ļoti uztraucējos. Ne visas varēju saprast, ko no manī prasa un tā tālāk. Un tagad man ir 43, un es atkal uztraucos. Nu, tu varat reiķināt tagad no 23 līdz 43, tas ir tā īstais vecums, kad tev viss pofik un tu esi jauns. Tagad ir vecums droši vien. Uztraukums atkal atgriežās dzīve.